Nu jā, nu ir tas valde tāds, zināms, ko arī dēvē par metodoloģisko nacionālismu, kad uz to pārvietošanās vai mobilitātes problēmu skatās jau caur šo te nāciju valsts rāmi. Tad jautājums jau no sākotnēji tiek uzstādīts, nu, ideoloģiski, politiski, tiksim, tādā ziņā. Mums tieši šos cilvēkus vajag, un tāpēc mums ir visa pētniecība iet, kā viņi tur jūt, vai viņi vēl jūtās kā latvieši, vai viņiem ir saikne ar mājām, vai viņi atgriezīsies un tā tālāk un tā joprojām. Bet jāsaprot, ka tas jau jautājuma uzstādījums jau ir ievirzīts, ja? Un tādā veidā, ka tur tikai zinām veidu atbildes var gūt. Varbūt mums jāskatās uz to, kādus jautājumus mēs vispār uzdodām par šo te cilvēku kustību, par mobilitāti kā tādu. Kas mums noteikti pietrūkst, ka mēs skrienam pakaļ tiem, kas ir aizbraukuši par visām varēm, gribam viņus atgriezt un piedāvājam viņiem dziedāt koros un mācīties latviešu valodu īrijā, ja, lai tikai tenī brīdī, kad varbūt viņi vēlētos atgriezties, lai viņi atgrieztos kā latvieši, kur savuprāt, kur pretī man šķiet, ka būtu jādomā par cilvēku kā tādu, vai ne? Tas jau mums, man liekas, ļoti skrastas parādās, ka mēs neinteresējam, ka mūs neinteresē cilvēki, bet mūs interesē latvieši, ja. Manuprāt, ka šis te Schengens, teiksim, līguma vai noteikuma pārskatīšana faktiski parāda nevis liekulību, bet principā tādu fundamentālu moderno politisko formu sastāvdaļu, jo šī te kustības brīvība ir kā nu, liels iegūms nekad nav bijis absolūti, tāpat kā runas brīvība. Un īstenībā mēs ar līdzīga veida problēmām jau saskārāmies, teiksim, šo te Dānijas, nu, karikatūra kontekstā, ja, ka, teiksim, sapratām, runas brīvība nav absolūta, un šeit ir tas pats, nu, varētu teikt, ja, zināmā veidā, jo nekas nav vairāk regulēts kā kustības brīvība. Principā valsts institūcijām vai starptautiskām institūcijām taču pieder monopols vispār pārvietošanos cilvēku mobilitāti regulēt, un tas vēl joprojām turpinās. Un līdz ar to ir jāskatās uz to, kā un kas tiek regulēts, nevis, ka pēkšņi tiek regulēts, nebija regulēts un tagad ir, nu tā nav, vai ne? Protams, arī tad, kad it kā šie te jaunajām dalību valstīm tika šis te kustības brīvība dāvāta, tad arī tā jau bija ierobežota, ja darbspēka kustība jau vēl joprojām ir ierobežota daudzās attiecībā uz daudzām vecajām Eiropas valstīm. Tā kā no vienas puses varētu teikt, ka principā šis te pašreizējās debats vienkārši pastiprināt parāda to, ka karalis īstenībā ir kails, nu, ka vienmēr ir tā regulācija tāda bijusi. Un zināmā mērā gandrīz vai jāsaka paldies Berluskonī, ka viņš izdarīja to, ko viņš izdarīja, vienkārši lai redzētu tik tiešām, kāda ir tā situācija un ko nozīmē kustības brīvība, ja, Eiropā, un ka tā nekad nav bijusi absolūta un ka tā vienmēr tikai attiecās uz tiem, kas ir mūsējie un tie, kas nav mūsējie, tos, protams, mēs negribam laist iekšā neko. Dānijas gadījumā šie ierobežojumi, cik es saprotu, un robeža kontrola tiek ieviest atpakaļ, jo baidās tieši no Austruma Eiropas migrācijas.